Jo pēc vairāku nedēļu intensīvas uzstāšanās televīzijas konkursa atlases skatās, Supernovas finālā vakar savā starpā sacentās tātad četri labākie, vai Reidienta Jora dziesma Olai nav, grupa Trijāna Pārka ar dziesmu Laini, dziedātājs Zel Ludviga ar dziesmu I'm in love with you, un arī dziedātājs Santa Daņļeviča ar skaņdarbu Your Breath. And the winner is, mums jāsaka tā, grupa Trijāna Pārks. Labrīt! Labrīt! Malači, jūs vēl tad aplausu sev. Somināti! Arī veltam jums. No tad tiešām mēs tikāmies ar jums tā kā bez piecām minūtēm finālā piekdien runājām. Tad tagad ir piecas pāri uzvarai, tā jāteic. No kāda sajūta? Rīta stundā. Traki vēl neesam sapratuši laikam, kad viss valsts gaidīs, kā mēs aizbrauksim tagad un viss sekos līdzi, ko mēs darīsim. Un es domāju, ka mēs izgulēsimies kārtīgi un saņemsim spēkus un sāksim strādāt jau pie tā, kas ir gaidāms. Par to, kāda būs jūs tālākās iecerēs, mēs noteikti parunāsim plašāk. Es tikai par to rīta sajūtu vēl drusku pabeidzot, pēc tam mēs paklausīsim kādu žūrijas pārstāvi. Vai jums ir nu, tā emocija vēl, kā jums šķiet, vibrēs vēl ilgi? Nu, tā pīķa emocija, kas bija vakarā. Man liekas, es tikai tagad mazliet pastīties, kas notiek internetā, un man sūta cilvēki vēstules un mūsu sveic, un man ir vienkārši ļoti liels prieks, bet īstenībā ir vēl lielāka atbildības sajūta parādīsies, jo tas, man liekas, ir tā kā deputātiem, kurus deleģē tautu, un tad viņiem ir jādara visas tās lietas, ko viņi ir sasolījuši, un mēs principā esam solījuši, ka mēs Ukrainā centīsimies izdarīt. Aha. Jā, starp citu, žurijas viens no locekļiem Kaspars Rogas, īpaši rīta panorāmai, arī nokomentēja vakardienas konkursa iznākumu. Mēs varētu šobrīd arī jā, palūkosim, ko viņš sacīja. Labrīt! Kaspar, kā vērtē aizvadīto Supernovas finālu? Fantastiski. Noteikti iespaidīgākais konkurētspējīgākais fināls. Mums bija četri spēcīgi pretendenti, un es domāju, tāpēc arī skatītājiem bija ļoti interesanti to visu skatīties, jo visas dziesmas un izpildītāji faktiski bija ļoti, ļoti labā līmenī. Un līdz pēdējiem, nu, es, piemēram, nevarēju prognozēt, kas uzvarēs, lai arī man bija savu favorīti, bet tos es neatklāšu mīļā miera labad. Jā, nu redz, atbildēju uz otro jautājumu, tāpēc trešais jautājums ir, kā tu vērtē uzvarētā izredzes uz Eiropas skatuves, un varbūt arī, kā mēs visi runājam, mēs skatāmies uz šo konkursu arī ārpus Eirovīzijas. Jā, es domāju, ka Trijāns Parka dziesma noteikti ir konkurēt spējīga radiostacijās arī ārzemēs, un starp citu, šis ir viens no gabaliem vēl, teiksim, jāatzīmē noteikti, tad ir Ludvigs un droši vien arī Mairēdien, tur ir kaut kādas izredzes, nu, faktiski visiem četriem, bet Trijāns Parkam, nu, es domāju, kad reāli viņš varētu nonākt radiostaciju playlistēs, tā saucamajās. Tā kā viņiem ir, ja viņi labi pastrādās, teiksim, sagatavošanās posmā, un pēc Eirovīzijas uzreiz, teiksim, nāks viņiem kaut kāds jauns singliņš vai dziesma, ja, tad es domāju, ka viņiem ir ļoti labs izredzes arī turpināties un pabraukāt pa Eiropu par koncertiem. Patiešām. Paldies. Tas viss, ja? Jā. Super. Jā, nu, paldies, no... Gunai Zučke, jā, kur apnēs ar Kasparu Rogu, Kasparam, bet mēs protams, turpinām ar uzvarētājiem. Nu, lūk, tātad par to, ko mēs varēsim sagaidīt Ukrainā, Kijevā uz Eirovīzijas lielās skatuves, vai kaut ko pārtaisīsiet? Nu, tas būs pavisam cits Trijāns Parks. Edgaram būs lielāks bungs. Tas ir labs jautājums, kad priekš mums vēl šis fināls nav beidzies, un mums jau jādomā, ko mēs darīsim Ukrainā. Bet mēs esam gatavi, nē, mēs pat esam jau paspējuši pārspriest pāris idejas, ko mēs gribam uzlabot un noteikti uzlabosim. Es pats gaidu to momentu. Vai uzlabojam arī ieklausoties žūrijas sacītajā? Interes Busulis šķiet kaut ko par augšām. Tur, man liekas, tas tas pats, ko Agnes teica, pieminēja. Tur bija vairāk par to dziedāšanu, ka varbūt jādzied ir enerģiskas pašām beigām un nav jāveic šīs modulācijas uz leju, bet Gunter Rača ieteikums par LED lampām bungās, manuprāt, bija ļoti labs. Jā. Tā kā, ja jūs šobrīd skatāties, jums ir kāds labs ieteikums, ko mums vajadzētu darīt Ukrainā, Kijevā, droši sūtiet mums savas idejas. Aha, tas arī būtu atvārtais ideju. Ideja aicinājums, lai call for ideas. Jā, mums ļoti patīk izmantot sociālos tīklus, mums ļoti patīk komunicēt ar saviem faniem un atbalstītājiem, tāpēc tiešām veicināšu visus droši sūtīt savas idejas. Starp citu, Kaspars Roga, jātiec ļoti patiešām pozitīvus un atzinīgus vārdus veltīju uz dziesmē, arī to starp minēja, ka tā varētu nonākt radio startautisku radio playlistēs. Par plāniem un par iespēju sadarboties ar mūzikas izdevniecību Universal, jo Supernovas finālists tātad ne tikai pārstāv Latviju Kijevā šajā
lielajā konkursā, bet arī saņem iespēju sadarboties ar reģionu vadošo mūzikas izdevniecību Universal Music Group. Vai šobrīd jau varat arī iezīmēt, vai jums ir jau kādi konkrētāki plāni? Kā izmantot šo platformu? Es ļoti vēlētos, jā, tieši tā, kā jūs minējāt, izmantot šo tikai tādu platformu, kurā mēs varam tālāk mēģināt skatīties, kādos virzienos mēs varam strādāt. Ārpus Latvijas robežām. Mums personīgi tuvākais šobrīd ir Skandināvijas virziens. Mēs ļoti labprāt vēlamies doties Skandināvijas virzienā. Un kāds man teica, ka Japānā ļoti arī patīk cilvēkiem skatīties šo te pasākumu. Un Āzija arī ir ļoti vilinoša. Plašs spektrs, globāls skatījums diezgan tā. Bet no šajā mazajā nomiedzītī, cik jums to tā iespēja drusku varbūt acis aizvērt, varbūt sevi jau redzējāt, jau sapņos jau, kā izskatīsities, varbūt vajadz ieklausīties, ko sapņi saka priekšā, kā jums ir jāpērpjās piemēram. Es pateiktu, mana vecmāmiņa redzēja pirms šīs supernovas, ka es uz skatuves esmu izjājusi baltā zirgā ar pīpi rokās. Viņa man zvanīja un teica, agucīt, tā redzēja, un sveicināts manai vecmāmiņai. Brīnišķīgi vīzijas. Šis baltās zirgs bija labs simbols. Nu ko, jā, šobrīd noteikti teiksim paldies, vēlēsim daudz veiksmes, daudz darbas par un paklausīsimies tad dziesmu uzvarētāju nedaudz. Paldies. Paldies. Days go by, I'm still hoping.